Labrīt, godātie kolēģi, godātie Saeimas deputāti, priekšsēdētāja kungs, Latvijas iedzīvotāji. Mūsu cilvēki, Latvijas politiskā nācija, ir visi, kuri cieni un godā Latvijas satversmi un tās vērtības, neatkarīgu valsti, brīvu sabiedrību un latviešu valodu kā vienīgo valsts valodu. Veiksmīgs bagāts valsts panākuma atslēga ir cilvēki, un mūsu spēja pieņemt vienam otru visā mūsu dažādībā. Arī šorīt parakstītās ministru kabineta deklarācijas centrā ir cilvēks. Tas nozīmē, ka es un valdības komanda strādās tā, lai Latvijas skolēni, skolotāji, uzņēmēji, pacienti, mammas, tēti un arī vecvecāki justu, ka valsts strādā viņu labā, nevis ir vienaldzīga vai kalpo kaut kādam savam procesam. Saņemot jūsu uzticību, es rūpēšos, lai katras valdības darbs būtu vērsts tieši uz šādu mērķi, lai mūsu iedzīvotāji redzētu, ka uzlabojas valsts sniegto pakalpojumu kvalitāte, ka Latvija kļūst pretim nākošāka, cilvēcīgāka un taisnīgāka. Ja ieplānotās valdības pārmaiņas uzlabos cilvēku dzīves kvalitāti, tad tās ir derīgas un labas, bet ja tās neuzlabos, tad ir skaidrs, ka tās nav derīgas. Mans darbs būs vērsts uz to, lai uzņēmēji redzētu, ka viņu neapgrūtina ar lieku birokrātiju, ka skolēns justu, ka viņš saņem izglītību, ar kuru var konkurēt gan Latvijas, gan ārvalstu labākajās augstskolās. Cilvēks, kas piedzīvo vardarbību, sajustu, ka valsts grib un spēj viņu pasargāt, ka pacients redz, ka rindas uz pakalpojumiem kļūst īsākas, ka seniori redz un jūt, ka viņi ir sociāli aizsargātāki. Un lai vienkārši katra ģimene Latvijā sajustu, ka tā ir Latvijai vajadzīga. Aiz Latvijas robežas plosās karš. Kamēr vien mums kaimiņos būs agresoru valsts, Latvijas valdības pirmā prioritāte būs drošība, un šeit nebūs nekādu atkāpju. Mēs neapstāsimies, neminstināsimies un nenovirzīsimies no mūsu aizsardzības spēju stiprināšanas kursa. Bet tas nozīmē, ka būs vairāk jāiegulda nacionālajos bruņotajos spēkos, visapturošajā valsts aizsardzībā, mums sekmīgi jāievieš valsts aizsardzības dienests un jāpalielina aizsardzības budžets. Es ticu, ka šajos jautājumos mūs atbalstīs arī Saeimas opozīcija. Tāpēc, ka mums visiem Latvija ir viena un kopīga. Mēs pretosimies Krievijas agresijai un nemainīgi turpināsim Latvijas ārpolitikas euroatlantisko kursu. Esam nostiprinājušies brīvajā pasaulē, plecu pie pleca, kopā ar Latvijas karavīriem mūs sargā arī citu NATO valstu spēki. Mēs rādām virzienu visai pasaulē, aktīvi atbalstot Ukrainu. Par to liels paldies aizvejošai valdībai un arī premjeram Krišānim Kariņam, kura vadībā Latvija veiksmīgi pārvarēja virkni nopietnu izaicinājumu. Un nevienam nav šaubu, ka Latvijas ārpolitika arī turpmāk būs drošās rokās Krišāņa Kariņa vadībā. Mēs apņēmīgi sargājam savu valsti un ar pilnu atdevi iesaistāmies Eiropas Savienības un NATO lēmumos. Un esam saglabājuši savas vērtības – mūsu demokrātiju, mūsu latvisko identitāti, viedokļu dažādību, neatkarīgas mēdijas un tiesu varu. Mēs varam ar to lepoties. Vienlaikus varam arī būt paškritiski. Mēs varam panākt straujāku ekonomikas izaugsmi nekā kaimiņu valstīs, un no tā būs arī atkarīga mūsu valdības darba veiksme. Topošās valdības mērķis ir plašs, spēcīgs vidusslānis Latvijā. Lai to panāktu, mēs virzīsimies uz ilgtspējīgu iekšzemes koproduktu, audzējot gan produktivitāti, gan veicot investīcijas, eksportu un nodarbinātību. Strādāšu, lai valsts birokrātiskais aparāts būtus nevis griesti, pret kuriem atduras mūsu uzņēmēji, bet lai valsts viņiem pavērtu durvis uz iespējām ražot, attīstīties, pārdot un eksportēt. Es solu, ka jaunā valdība, saņemot jūsu atbalstu, bez kavēšanās risinās jautājums, kas pašlaik visvairāk uztrauc Latvijas cilvēkus. Tas ir elektrības rēķinu un mājo kredītu maksājumu pieaugums. Tas ir arī jautājums par katastrālo vērtību izmaiņām no 2025. gada, lai nesamērīgi nepieaugtu maksājumi,
bet tai pašā laikā, lai vienlaicīgi netiktu apstādināts arī investīcijas. Tāpēc mums arī ir valdība, lai dotu skaidras atbildes cilvēkiem par to, kas viņus sagaida nākotnē, kā arī, lai mēs spētu sniegt atbalstu un radīt kompensējošos mehānismus tiem, kuri izmaksas pieaugumu nevar atļauties. Mana valdība strādās, lai Latvijas nākotnē ticētu arī mūsu jaunā paaudze. Es varu teikt, ka es šeit stāvu tikai tāpēc, ka man ir ļoti svarīgi, ka pēc tam, kad mēs beigsim savu darbu, arī jaunā paaudze redzēs, ka viņiem šeit ir vieta un telpa dzīvot. Tie ir cilvēki, kuri ieguvuši pasaules pieredzi, viņi zina valodas, mācījušies labākajās ārvalstu universitātēs un arī grib būt sabiedriski un politiski aktīvi. Viņiem ir atvērta visa pasaule, bet mēs strādāsim, lai mūsu jaunatne sava nākotne saistītu tieši ar Latviju. Lai to panāktu, ekonomiskā izaugsme nav vienīgais izaicinājums. Latvija mainās līdz laikiem. Svarīgi ir arī līdztiesība. Šajā laikā esmu saņēmusi daudz labu vēlējumus un iedrošinājumu vārdus no Latvijas sievietēm. Un man ir lepnums redzot katru sievieti vai katru meiteni, kura kļūst par līderi savā jomā. Tomēr sievietes kļūšana par valdības vadītāju nebūtu nenozīmē, ka tagad ar līdztiesību mums valstī viss ir kārtībā. Mums vēl ir ļoti daudz, ko darīt. Tāpēc ratificēsim konvenciju par vardarbības pret sievietēm novēršanu. Līdztiesības jomā mums ir arī jānodrošina visu ģimeņu aizsardzību, pieņemot attiecīgu kopdzīves regulējumu pakotne. No šiem jautājumiem nebaidāmies un arī tiem nevēlamies baidīt citus, mēģinot mākslīgi šķelt sabiedrību laikā, kad mums ir jābūt saliedētiem. Šos iekavētos darbus vienkārši izdarīsim. Un mums priekšā ir gana daudz citu izaicinājumu. Noņemsim šos jautājumus no ideoloģiskās dienas kārtības. No mums pieprasa rūpes par vidi šajā klimata pārmaiņu laikā, energoefektivitātes risinājumus, pārēju uz zaļu saimniekošanu un enerģētisko neatkarību no agresoru valsts. Tie ir tie lielie izaicinājumi, kuriem ir jāpakārto viss valdības darbs, nevis tikai kādas atsevišķas ministrijas mērogā. Saņemot Saeimas uzticību, valdība strādās kā komanda. Vismaz tāds ir mans mērķis un līdz šim arī esmu vēlējusies izveidot komandu, kura spēja ātri, īsā laikā vienoties par prioritātēm un parādīt, ka tajā brīdī, kad visi ministri apsēdīsies ministru kabinetā pie galda, nobruks partiju ideoloģiskie uzstādījumi un mēs strādāsim visas mūsu Latvijas labā. Aicinu sabiedrību un arī Saeimas opozīciju rūpīgi sekot līdzi valdības deklarācijas izpildē, viņa ir gan īsa, visi var izlasīt, un norādīt uz pilnveides vietām. Mans darba stils ir atvērts un demokrātisks, es esmu atvērta arī jūsu kritikai. Godātie deputāti, godātā Latvijas tauta, atmodā Latvijas tauta izcīnīja iespēju pašai lemt savu likteni. Šī brīvība ir mūsu lielākais svētums, un arī mūsu lielākā atbildība. Apliecinu jums, ka godāju šo svētumu un apzinos atbildību, kas saistīta ar valdības vadīšanu. Saņemot jūsu uzticību, es svinīgi soli strādāt, lai godprātīgi sekot atmodas ideāliem, vairotu cilvēku uzticību mūsu Latvijai, lai pieaugtu Latvijas iedzīvotāju labklājība un katrs cilvēks Latvijā justu, ka Latvijā ir vienādi noteikumi visiem, un katram ir iespēja piepildīt savu potenciālu un sapnus. Es vadīšu nākamās valdības komandu un atbalstīšu tās ministrus, pārstāvot tieši šos principus. Laiks darbiem un rezultātiem. Dievs svētī Latviju!